Comparison of adjectives. Tēma – īpašības vārdu salīdzināmās pakāpes. Īpašības vārdam ir trīs salīdzināmās pakāpes – pamata pakāpe, pārākā pakāpe un vispārākā pakāpe. Pamatpakāpē, tātad īpašības vārdam ir pamatforma, piemēram, warm, silts, dark, tumšs. Pārākā pakāpē, kā tu redzi, īpašības vārds tiek nedaudz izmainīts. Warmer, darker, tumšāks, siltāks. Vispārākajā pakāpē īpašības vārds atkal mainās. Šajā gadījumā vispārāko pakāpi parasti lieto ar noteikto artikulu the. The warmest, the darkest. Siltākais, tumšākais. Veidojot salīdzināmās pakāpes, noskaidrosim, kā tas notiek dažādiem īpašības vārdiem. Tātad, ja tie ir vienzilbes vārdi, one syllable, tādā gadījumā pieliekam galotni R pārākajā pakāpē un izmantojam saikli than. Shorter than. Tātad pamatpakāpē short, pārākajā pakāpē shorter than, bet vispārākajā pakāpē the shortest. Priekšā noteiktais artikuls the. Shorter than tiek salīdzinātas divas lietas. Kaut kas ir īsāks, kā kaut kas cits. The shortest, tā jau var būt vai nu viena lieta, ka tas ir visīsākais, vai arī mēs varam salīdzināt vairākas, un starp šīm vairākajām, taisni tava norādītā lieta, būs visīsākā. The shortest. Rich, richer, the richest. Bagāts, bagātāks, visbagātākais. Ja īpašības vārds beidzas ar galotni e, tādā gadījumā pareiz rakstībā jāievēro, ka neizrunāto e neraksta pirms galotnes r un s, un iznāk, ka tev ir jāpievieno pārākajā pakāpē tikai burts r un vispārākajā pakāpē S un T. Large, larger, the largest. Wide, wider, the widest. Tātad galotni, ko pievienojam, redzat izcelt ar sarkano krāsu, vai arī varam domāt otrādi, ka mēs noņemam šo galotni īpašības vārdam nost un pieliekam R un S. Bet burts nav jāatkārto. Bet būs vārdi, kam tas notiks savādāk. Tātad, ja īpašības vārdā, vienzilbes īpašības vārdā ir patskanis, aiz tā seko līdzskanis, tad pievienojot galotni, šis līdzskanis pirms galotnes dubultosies. Piemēram, big, bigger, the biggest. Liels, lielāks, vislielākais. Fat, fatter, the fattest. Sad, sadder, the saddest.
Ar zaļo krāsu ir izcelts šis līdzganis, kas tiek dubultots. Par to tu nedrīkst aizmirst, tad, kad veidosi salīdzināmās pakāpes. Tātad vēlreiz pārskati visus trīs vienzilgu īpašības vārdu veidus. Un atceries noteikumu katram no tiem. Divu zilbu īpašības vārdi. Divas zilbes, two syllables. Vārdi, kas beidzas ar skaņu y. Y mainās uz I, tātad burts I, bet galotne tiek pievienota tāpat vai nu R vai S. Piemēram, early, earlier, the earliest. Kā tu redzi, ar sarkano krāsu ir izcelta šī skaņa, ir burts, kas mainās. Patiesībā izruna ir viena un tā pati, early, earlier, bet jāievēro pareizrakstība. Happy, happier, the happiest. Easy, easier, the easiest. Tātad šeit ir svarīgi atcerēties šo pareizrakstības likumu. Reizēm, kad tu salīdzināsi kaut ko, būs jāpasaka, ka viena vai otra lieta ir tāda pati kā tā, ar kuru tu salīdzini. Tādā gadījumā īpašības vārds pats nemainīsies, bet būs jāizmanto kāds no saitiem. Piemēram, ir dots: Peter is as clever as Tom. Pēteris ir tikpat gudrs, cik Toms. Tātad saiklis as. Tikpat kā vai tikpat cik. Ja tu gribi pateikt noliegumu, tādā gadījumā izmantojam šo pašu saikli, tikai veidojam noliegumu ar palīgu darbības vārdu is. Peter isn't as clever as Tom. Pēters nav tikpat gudrs kā Toms. Isn't as clever as. Tik pat cik. As. Arī šāds piemērs tev ir jāatcerās. Īpašības vārdi var būt ar divām un vairāk zilbēm. Piemēram, famous, difficult, comfortable. Šiem vārdiem salīdzināmās pakāpes veido ar more un most, ja mēs gribam nozīmi pastiprināt, un less vai least, ja šī nozīme tiek samazināta. Kā to saprast? Tātad, famous, more famous, the most famous. Slavens, slavenāks, visslavenākais. More vietā varētu būt vārdiņš less, less famous. Netik slavens, mazāk slavens. Difficult, more difficult, the most difficult. Grūts, sarežģīts, grūtāks, visgrūtākais. Comfortable,
more comfortable than most comfortable. Ērts, ērtāks, visērtākais. Attēlā tu redzi salīdzinātus trīs putnus. This bird is beautiful. The other one is more beautiful. But that bird is the most beautiful. Skaists, skaistāks, viss skaistākais. Tātad, īpašības vārdiem, kam ir divas vai vairāk zilbes, mēs izmantojam vārdu more un most, liekot to pirms īpašības vārdu. Bet īpašības vārdam galotne nemainās. Būs arī tādi īpašības vārdi, kas ir kā izņēmuma vārdi. Tiem ir dažādas saknes salīdzināmajās pakāpēs. Tos mēs citreiz saucam arī par nekārtnās formas vārdiem. Good, better, the best. Labs, labāks, vislabākais. Bad, worse, the worst. Slikts, sliktāks, vissliktākais. Tātad šie divi vārdi tev ir jāatcerās. Noteikti, tātad vienkārši iemācoties no galvas. Good, better, the best. Bad, worse, the worst. Mēģina atkārtot vairāk reižu, lai vienmēr tos atcerētos un uzreiz varētu izmantot teikumus. Reizēm izmantosi arī vārdiņu far, tālu. Far, farther, the furthest. Attēlā tu redzi teikumu, ko tu vari pateikt kādam citam, vai arī es varu pateikt tev, ja esi kārtīgi mācījies un visu sapratis. You are the best. Vai arī to tu vari pateikt savam draugam, draudzenei. You are the best. Tu esi vislabākais. Tātad pienācis laiks vingrinājumiem. Ja esi uzmanīgi sekojis līdzi, tad atcerēsies visus iepriekš minētos noteikumus un varēsi ātri izpildīt doto uzdevumu. Complete the sentences using the comparative form of the word in brackets. Be careful with your spelling. Aizpildi teikumus, lietojot salīdzināmo pakāpi vārdam, kas dots iekavās. Esi uzmanīgs ar pareizrakstību. Teikumus vari pilnībā nepārrakstīt, bet uzraksti sev uz lapiņas īpašības vārda pārveidoto formu, tātad salīdzināmo pakāpi. Rakstot šo pakāpi, atceries, ka ir noteikumi, kuri ir jāievēro. Varbūt jau pamanīji, ka visos teikumos ir izmantots saiklis than. Tas nozīmē, ka šeit tiks izmantota tikai pārākā pakāpe. Tātad tev jāatcerās tikai tas, ka galotne būs īsajiem vārdiem R, bet vairāk zilbju vārdiem priekšā būs jāliek more. No pareizrakstības likumiem jāatcerās galotnes maiņa, ja beidzās
ar burtu vai. Līdzskaņa dubultošanās, ja pirms tā ir patskanis, tad pirms galotnes līdzskanis dubultosies, kā arī izņēmumu vārdi, kuriem mainīsies pats vārds. Dodu mazliet laika pabeigt teikumus, lai pēc tam varētu pārbaudīt pareizās atbildes. Šeit var redzēt arī adresi, kur var atrast vingrinājumus, ja vēlies atkārtot šo tēmu arī turpmāk. Un tagad pārbaudīsim pareizās atbildes. My dad is friendlier than yours. Galotnes maiņa. Burts i parādās. Friendlier. Lions are more dangerous than monkeys. Lauvas ir bīstamākas kā pērti. More dangerous. Vairāk zildi vārds. Priekšā liekam more, galotni nemainam. I'm fitter than you. Fitter, dubultojas līdzskanis. Greece is hotter than the UK, United Kingdom. Arī dubultojas līdzskanis, hotter. My Spanish is worse than your French. Izņēmuma vārds bad. Slikts, worse, sliktāks. Mana spāņu valoda ir sliktāka kā tava franču. Learning Chinese is more difficult than learning English. Trīs dzilgas vārdam. Tāpēc liekam priekšā more. Sāras shoes are cleaner than your shoes. Sāras kurpes ir tīrākas kā tavas kurpes. Vienkārši pievienam galotni R. Dogs are more intelligent than cats. My sister is younger than me. Mana māsa ir jaunāka nekā es. My bedroom is tidier than your bedroom. Mainās galotne. Un pievienojam R. Tidier. Burts. Mana guļamistaba ir tīrāka, kārtīgāka kā tava guļamistaba. London is farther from Rome than Paris. Londona ir tālāk no Romas kā Parīze. His car is faster than mine. Viņa mašīna ir ātrāka nekā manējā. My jokes are funnier than yours. Mani joki ir smieklīgāki kā tavējie. I think I am thinner now than I was last year. Es domāju, es esmu tievāka tagad nekā es biju pagājušajā gadā. Thinner līdzskanis dubultojas. He always gets up later than me. Viņš vienmēr ceļas vēlāk kā es.
tad salīdzina savas atbildes ar dotajām. Un atceries, kāpēc bija jāievieto šāda veida īpašības vārdu salīdzināmā pakāpe. Adjektīvs. Tātad ir doti vienkārši īpašības vārdi, mēģini pateikt teikumus, izmantojot pārāko pakāpi, jo šajā gadījumā ir doti divi cilvēki, kurus salīdzina, vai divi cīvnieki, zilonis un pelīte. Which is bigger, which is smaller. Mēģini izveidot vienkāršus teikumus ar salīdzināmo pakāpi. Pamēģināsim tomēr vēl vienu vingrinājumu uzdevumu, kur teikumi būs nedaudz sarežģītāki. Šeit būs jāizmanto gan pārākā, gan vispārākā pakāpe, un mazliet vairāk ir jāpiedomā pie teikuma satura. Tātad līdzīgi kā iepriekšējā uzdevumā nepāraksti visus teikumus, bet tikai to īpašības vārdu salīdzināmo pakāpi, ko izmantosi tukšajā teikuma vietā. Ievēro visas iepriekš minētās lietas, noteikumus. Un izpildi šo uzdevumu. Dodu tev atkal laiku. Pārbaudīsim atbildes. Ja arī kādu no teikumiem nepaspēj, tu vari to izdarīt pēc tam vēl vienreiz. Everest is the highest mountain in the world. Tev bija jāsaprot, ka tiks izmantota vispārākā pakāpe, jo ir salīdzināts, ka tā Everests ir visaugstākais kalns pasaulē. A shark is more dangerous than a dolphin. Teikumā bija saikli than, līdz ar to tā ir pārākā pakāpe. Vārdam ir trīs zilbes, liekam, pirms tā. More. Bīstamāka. A lion isn't as fast as a cheetah.
salīdzināti divi dzīvnieki, bet abi no tiem nav vienādi ātri. Tātad lauva nav tik ātra kā gepards. Liepāja is bigger than Kuldīga. Salīdzinātas pilsētas saikli zem, līdzskanis dubultojas bigger. Sigulda is the most beautiful place in Latvia. Sigulda ir visskaistākā vieta Latvijā. The most beautiful. Jill's idea wasn't very good. My idea was better. Tātad iekavās vārds netika dots. Tas tev bija jāatrod pirmajā teikumā. Good. Un jāsalīdzina, ka tava ideja bija labāka. My idea was better. Mana ideja bija labāka. Jim is a worse driver than Tom. He is less careful. Tātad vārdiņš worse norāda uz to, ka Jims ir sliktāks braucējs. Līdz ar to tev jāsaprot tulkojums vārdam careful, uzmanīgs. Viņš nevar būt uzmanīgāks, ja viņš ir sliktāks braucējs. Tāpēc pirms īpašības vārda izmantojam vārdiņu less. We stayed at the cheapest hotel in the town. Nav salīdzinātas divas lietas, divas viesnīcas, tāpēc ir vispārākā pakāpe the cheapest hotel, visā pilsētā vislētākā viesnīca. Toties nākamajā teikumā, our hotel was cheaper than all the others in the town. Vārdiņš zem, saiklis. Norāda, ka būs pārākā pakāpe – cheaper. The United States of America is large, but Canada is larger. Salīdzinātas divas valstis pēc platības. Kanāda ir plašāka. What's the longest canal in the world? Garākais kanāls pasaulē. He looked a bit sad yesterday, but he looks happier today. Viņš izskatījās mazliet skumjš vakardien, bet viņš izskatās laimīgāks šodien, priecīgāks šodien, happier. It was a terrible journey. It was the worst journey of my life. Vissliktākais ceļojums manā mūžā. The worst journey. Arī bija jāsaprot, ka tas var būt sinonīms vārdam terrible. Ellie, can you tell me what is the most popular sport in your country? The most popular, vispopulārākais sporta veids. I prefer this bed to the other one. It's more comfortable. I prefer, es dodu priekšroku. Tātad, kāpēc tu dod priekšroku? Jo it's more comfortable. Tā ir ērtāka. What's the quickest way of getting from here to the station? Kāds ir ātrākais ceļš,
Mr. and Mrs. Murphy have got 4 daughters. 4 meitas, bet otrais teikums stāsta tikai par vienu no tām. The oldest is 14. Tad iekavēt dotais īpašības vārds old. Netiek salīdzinātas divas, bet tiek stāstīts tikai par vienu no meitām. The oldest is 14. Nu lūk, esam tikuši galā arī ar šo uzdevumu.